Latvijas dabas bagātības. Latvijas dzīvās dabas bagātība ir tās sugu un biotopu daudzveidībā. Priežu sils jūras malā, vilks mežā, baltais stārķis staba galā, retais purva bruņurupucis dienvidlatgalē, retas sēnes un augi – tās ir vērtības, ar kurām mēs šodien varam lepoties. Pirmās augu, kukaiņu un dzīvnieku sugas Latvijas teritorijā ieviesās pirms daudziem miljoniem gadu, daudz agrāk nekā cilvēks. Par Latvijas dabas vissenāko vēsturi vienīgās tiešās liecības ir pārakmeņojumi fosilijas, kas ir tā laika dzīvnieku vai augu atliekas. Paleozoēras laikā tā teritorija, ko mēs mūsdienās pazīstam, ka mūsu Latvija ir pārvietojusies no Dienvidpola apvidus līdz ekvatoram, kas ir noticis zemes garozes plātņu kustības rezultātā. Līdz ar to mainoties geogrāfiskajiem novietojumam, klimatiskajiem apstākļiem, arī pašu organismu evolūcijai un izplatībai uz zemes, dažādos laikos šeit ir atrodamas dažādu laiku fosīlijas. No tiem laikiem ir zināmas ostrakodu, graptolītu, brachiopodu, trilobītu un citu bezmuguru kaunieku fosīlijas. Latvijas teritorijā šī laika slāņi atrodas diezgan lielā dziļumā, tas ir no vairākiem simtiem metru līdz pat pusotra kilometra dziļumam. Līdz ar to tie ir ļoti grūti pieejami pētījumiem. Taču mums ir paveicies, jo ledus laikmetā ledājs uzvirzoties no Skandināvijas puses pa ceļam no Igaunijas teritorijas ir paņēmis iežu paraugus, un šie tagad ir izbārstīti Latvijas zemes virsmā. Līdz ar to oļos atrodamas pat tādu eksotisku dzīvnieku kā koraļļu, jūras liliju, brachiopodu un citu dzīvnieku pārakmeņojumi. Daudz pieejamākas mums ir liecības par devonu periodu. Latvijas teritorija lielāko daļu periodu sedza jūra, un šeit dzīvoja gan bruņuzīvis, gan daivspurzīvis, gan akantodes, gan arī mūsdienu starspurzīvju priekšteči. Varbūt arī jums ir laimējies gaujas vai salats ielējā pie klintīm vai sēklīšos atrast savdabīgas plāksnītes ar interesantu ornamentu. Tās ir devona perioda zivju fosīlijas. Upes, veidojot savas ielējas, ir iegrauzušās senās jūras gultnē, un tie smilšakmeņi, kas ir redzami gaujas, salacas, ventas krastos, ir veidojušies šajā tālajā laikā. Pēc devona perioda jūras apstākļi Latvijā ir pastāvējuši tikai ļoti epizodiski, un tādu nogulumu ir saglabājušies vienīgi Dienvidu Kurzemē. No jūras perioda ir saglabājušies amonītu, belemnītu un citu liemju fosīlijas. Pēc tam uz ilgu laiku iestājās sauszemes apstākļi, un par tā laika iemītniekiem mums nav nekādu datu. Pēc apmēram 150 miljonu gadu pārtraukuma liecības par Latvijas dabu atkal ir pieejamas sākot ar ledus laikmetu, kad Latvijas teritorija vairākas reizes ir klājis ledājs. Ledājam nokūstot, mainījās klimats, mainījās veģetācija, kā rezultātā ledus laikmetam raksturīgie dzīvnieki mamuti un matainie degunraģi izmira. Savukārt viņu laika biedri ziemeļbrieži ar laiku pārcēlās tālāk uz ziemeļa apvidiem. Un šajā teritorijā ienāca tauri, sumbri, aļņi, un lielāk kļūst arī cilvēka ietekme, jau sākot ar pirmajiem ziemeļbriežu medniekiem, līdz ar turpmāko ietekmi caur medībām un arī introdukciju un reintrodukciju. To, kādas sugas bija sastopamas Latvijā pēc ledus laikmeta un kādas ir saglabājušās līdz mūsdienām, nosaka galvenokārt ģeoloģiskie procesi, klimata izmaiņas un cilvēka ietekme uz dabu. Klimats ir galvenais faktors, kas ietekmē visu sugu izplatību teritorijā. Tagadējā Latvijas auga valsts sāka veidoties pēc pēdējā ledāja atkāpšanās. Zinātnieki uzskata, ka pēdējais ledājs no Latvijas ir sācis atkāpties pirms 16300 gadu. Tolaik klimats bija vēss un mitrs, un šeit varēja augt tikai augumā nelieli augi. Un tādas bija sūnas, dažādi punduru krūmi, piemēram, pundurbērzi, driādes, miltenes.
Pirmie koki, kas augtu tagadējā Latvijas teritorijā, bija bērzi un priedes, jo tie spēja augt pieticīgā, nabadzīgā augsnē, un to sēklas bija vieglas, tādēļ tās viegli varēja pārnest vējš. Pirms 10 100 gadiem klimats kļuva aizvien siltāks, un tolaik mūsu ezeros sāka augt ūdensrozes, tad mazāk zināmi augi kā najādas un mieturaļģes. Visas Latvijā augošās najādu sugas mums ir retas, ir jūras najāda, smalkā najāda, lokanā najāda. Un interesanti, ka tikai 2014. Gadā mūsu ūdens pētnieki Latgales ezerā atrada jaunas šīs najādu atradnes, kas ir ļoti bagātīgas un ievērojamas arī pasaules un Eiropas līmenī. Tā laikam ritot, klimats turpināja pasiltināties, un pirms 8900 gadiem klimats bija apmēram par 2 grādiem siltāks, nekā tas ir mūsdienās. Tolaik bija arī vairāk nokrišņu, bija mitrāks, ļoti strauji veidojās purvi, un sāka augt platlapju meži – ozoli, liepas, gobas un vīksnes. Tolaik ezeros sāka augt peldošais ezerieksts, kas ir viengadīgs augs, un šim te peldošajam ezerieksnam rudens pusē nogatavojas augļi. Šie ezerieksta augļi bija nozīmīga cilvēku pārtika, un pie senajām ugunskuru vietām ir atrasti pa 40 cm biezi ezeriekstu čaulu slāņi, kuri tur ir palikuši pēc tam, kad mūsu senči ieturēja maltītes. Mūsdienās peldošais ezerieks Latvijā ir sastopams 3 ezeros, un tās ir pasaulē vis tālāk uz ziemeļiem esošās atradnes. Pētot klimata izmaiņas, zinātnieki ir pierādījuši, ka arī salīdzinoši nesen ir notikušas krasas izmaiņas klimatam gan pasiltinoties, gan kļūstot augstākam. Līdz ar šīm izmaiņām mainījās arī augi, un ne visas sugas, kas kādreiz šeit bija sastopamas, spēja izdzīvot. Pēc atlantiskā perioda klimats kļuva vēsāks. Pavisam no Latvijas izzuda tāds ūdens augs kā peldošā ūdens paparde. No 13. Gadsimta līdz 19. Gadsimta vidus Latvijā valdīja tā sauktais mazais ledus laikmets, kad bija bargas ziemas, rudeņos un pavasaros, bija lielas salnas un bieži bija neražas gadi. Sanāk, dabas bioloģisko daudzveidību galvenokārt ietekmēja geoloģiskās un klimata izmaiņas. Bet mūsdienās ietekmē pievienojas arī cilvēka darbības sekas. Kukaiņu sugu sastāvs ir cieši saistīts ar veģetāciju un klimatu. Parādoties jaunām augu sugām, ienākumu paliek uz dzīvi arī jaunas kukaiņu sugas. Pirmie kukaiņi Latvijā pēc ledāja atkāpšanās dzīvoja mūsdienu tundrai līdzīgos apstākļos. Vēsāka klimatiskā perioda sugas mūsdienās saglabājušās galvenokārt purvu biotopos, un sakarā ar klimata pasiltināšanos tām novērojama nozīmīga īpaķņu skaita samazināšanās. Tagad vairs nav iespējams precizi pateikt, kad Latvijas teritorijā ieviešas tauriņš purva dzeltenis. Bet neapšaubami tas ir noticis drīz pēc ledāja kūšanas, kad parādījās zilenes un sāka veidoties purvi. Purva dzeltenis ir tipiskais purva taurenis, un viņa kāpuri dzīvo uz zileniu lapām. Parasti purva kukaiņi reti atstāja savu dzīves vietu, bet līdzīgi pārējiem dzelteniem purva dzeltenis ir ļoti labs lidotājs, un barojoties uz ziediem ir spējīgs tālu aizlidot no purva.
Šī suga ļoti cieš no biotopa izmaiņām, purva izstrādāšanas un nosusināšanas. Interesanti, ka drīz pēc purva nosusināšanas tauriņu skaits sākumā palielinājas, jo parādās vairāk ziliņu un dažādu ziedu, uz kuriem tauriņi barojas. Bet drīz pēc tam nosusināts purvs aizaug ar kokiem un krūmiem, un tauriņi pilnīgi izzūd. Rietumu Eiropā purva dzeltenis saglabājas tikai atsevišķas vietas, galvenokārt kalnos. Bet Latvijā šī suga vēl joprojām nav reta. Klimata pasiltināšanās izraisīja dienvidu sugu areāla pārvietošanos ziemeļu virzienā. Tāpēc Latvijas teritorijā ieceļoja jaunas kukaiņu sugas, kas līdz tam dzīvoja Eiropas dienvidu, dienvidrietumu reģionos. Kad klimats Latvijas teritorijā bija siltāks nekā pašlaiks, parādījās tauriņš Esparsetu zilenītis. Tas sastopams galvenokārt sausas un saulainas nogāzes, kur dzīvo smilšu Esparseta kāpura barības augs. Kādu laiku tauriņš bija ļoti izplatīts Latvijas teritorijā, bet klimatam kļūstot augstākam praktiski izzuda un saglabājas vienīga vieta Latvijas austrumdaļā. Dažādas sugas Latvijas teritorijā gan ienāk, gan zūd, gan veidojas joprojām. Latvijā arī putnu sugas mainās reizē ar klimata un vides izmaiņām. Putnus ietekmē mežizstrāde, lauksaimniecības monokultūras, cilvēku radītie atkritumi. Pilsētās daļa putnu sākuši baroties ar cilvēku pārtikas atlikumiem. Savukārt izmestie plastmasas izstrādājumi apdraud putnu veselību. Bagātā barības bāze un piemērotas vietas ligzdošanai uz pilsētām atvilina putnus, kuri iepriekš te nedzīvoja. Kurš tad mūsdienas nepazīst vienu no vislielākajiem Latvijas kājiem – sudrabkāju? Putnus, kurš pašlaik intensīvi mēģina ligzot uz jumtiem un sagādā problēmas ne tikai pilsētniekiem, bet arī viesiem. Vēl pirms aptuveni 100 gadiem, tad 20. gadsimta, 20. 30. Gados šo putnu varēja novērot tikai purvos. Pēc tam 60. gados jau pie jūras ezeros un sākot ar 70. Gadiem pirmie pāri izvēlēs ligzdot uz Rīgas jumtiem. Nu, un, protams, ja tu esi mazulis, kurš izaudzis uz jumta, tu atgriezīsies un atkal turpat ligzdosi. Īpaši arī tāpēc, ka netālu no Rīgas ir vieta, kur var bezmaksas paēst, tie ir Gietliņi, jeb Rumbulas izgāstuve. Ziemas laika tur pulcēs līdz 15 tūkstoši sudrabkāju. Un Rīga ir kļuvusi pašlaik viena no tām vietām, kur visvairāk sudrabkāju ligzdo Baltijas reģionā. Šo putnu zina visi, īpaši tad, kad mazuļi nokrīt no jumtiem. Cilvēki ir satraukušies, jo šī kāja viņam pikē virsū, un neviens nezin, ko darīt. Un šī situācija būs aktuālāka un aktuālāka ar katru gadu, jo skaits palielinās, mirstība maza šim putnam, ir ko ēst. Tā kā dzīvosim, redzēsim, kas tad notiks nākotnē. Latvijas sugu saraksts nemitīgi papildinās. Sākotnēji ienākušās sugas indivīdi apdzīvo noteiktu teritoriju, bet laika gaitā suga spēj izplesties visā Latvijas teritorijā. Smirdīgā rožabola pirmoreiz Latvijā tika konstatēta 1992. Gadā Rīgā Meža parkā. Šobrīd tā ir parasta suga visā Latvijas teritorijā. Vaboles ir redzamas dažādās atklātās ainavās, pļavās, apstādījumos,
meža izcirtumos. Pieaugušās vaboles barojās uz ziediem ar nektāru, savukārt vaboļu kāpuri barojās zemē ar dažādu lakstaugu saknēm. Klimata pasiltināšanās rezultātā veģetācijas periods kļūst garāks, un vaboles spēja attīstīties un līdz rudenim iekūņoties, un arī veiksmīgi pārziemot, jo ziemas ir pietiekami siltas priekš šīs sugas. Mūsdienās Latvijā zinātnieki atklāja arvien vairāk mūsu reģionam neraksturīgas jaunas sugas. Šādu sugu migrāciju būtiski ietekmē gan notiekošās klimata izmaiņas, gan arvien vairāk pieaugošie tirdzniecības apjomi un plašās ceļošanas iespējas. Šo sēni, krogredzene virpainīti, Dabas muzeja darbinieces pirmo reizi Latvijā atrada 2016. Gada rudenī esplanādē apstādījumos uz mulčas. Sarunās ar dārzu un parku trestu darbiniekiem noskaidrojām, ka sēne augusi arī agrāk vasarā. Hortenzija dobē pie Raima pieminekļu un no turienes ķerām vienu vestuves komposta kaudzi. Sēnes dzimtene ir Ziemeļamerika. Eiropā tā ir nokļuvusi apmēram pirms 50 gadiem, bet tā īsti savvaļā mežos pagaidām nav atrasta, arī Eiropā ir konstatēta tikai cilvēku veidotos biotopos. Sēne tiek kultivēta, tā ir vērtīga, garšīga ēdamā sēne, īsta delikatese, tiek tirgota lielveikalos, tiek pasniegta restorānos. Tad ļoti iespējams, ka šī sēne no veikaliem vai no restorāniem ir nonākusi izgāstuvē un no turienes kopā ar mulču nonākusi Rīgas parka dobēs. Iespējams arī, ka tās ir nonākušas kopā ar ceļotāju apaviem, ceļotāju mantām. Vai sēne pie mums vispār iedzīvosies? To rādīs laiks, un ja tā tiešām iedzīvosies un parādīsies arī mūsu mežos, tā varētu būt gan mūsu dabas bagātība, gan kā koksnes noārdītāju sēne, gan arī kā nu, cilvēkam, protams, kā vērtīga ēdamā sēne, gan arī tā varētu izspiest kādas mūsu vietējās sugas. Ja jaunatnācējas te iedzīvosies, tikai laiks rādīs, vai tās kļūs par mūsu dabas bagātību vai lāstu. Daba mainās, un mēs tajā notiekošos procesus varam paātrināt vai palēnināt. Jo daudzveidīgāka būs daba, jo lielāks būs tās līdzsvars. Ja mēs nevēlamies nākotnē redzēt vienveidīgas ainavas, monokultūru laukus, rindās stādītu koku mežus, iztaisnotas upes un noraktus purvus, tad centīsimies izzināt un saglabāt esošās dabas vērtības.